Man liekas, nav lielāks lemes sajūtas, ka tas mazais ķipars pasaka tev pirmo vārdu. Ka viņam beidzot sāk interesēt citu cilvēku. Ka viņš telpā piefiksē nevis tikai lietas, bet arī citus cilvēkus. Ka viņš var atrieģēt uz tavām emocijām. Tā ir tāda ļoti dziļa un ļoti paties lemes sajūta. Un tas, man liekas, katru no mums brīnumāju speciālistiem dara garīgi bagātāku, piepilda mūsu dzīvi. Un tā ir tāda ļoti liela auga. Arī liels prieks, ka nu, jau 2 gadus mums ir sadarbība ar Ziedot LV un Latvijas Energo. Un tas vērtīgākais, ko es saskatu, ir, ka projekts mums dod tādu pēcticības iespēju, ka varam turpināt rehabilitāciju tiem bērniem, kas to jau ir uzsākuši, un kuriem ir nepieciešams nākošās sesijas. Un ar otro projektiņu jau varam papildināt savu metožu klāstu un skatīties, kas klientiem vēl ir vajadzīgs. Un tad meklēt iespējas un apmācīt speciālistus, ka mēs varam nodrošināt šeit brīnumājā vienā vietā to, kas viņiem ir vajadzīgs. Mums parasti ir ļoti būtiski, lai metode būtu draudzīga klientam, lai primāri ir klients, viņa personība, vienalga, cik viņam gadi, viņa dabiskās spējas, lai mēs nesalaužam bērniņu. Mēs ļoti uzmanīgi skatāmies, lai nav pārslodzes sensorā, lai nav pretestība. Tomatis metode ir tā, kas dabīgā veidā nodrošina stimulāciju. Bērniņš var attīstīties, jo tas efekts ir, ka smadzenēs vienkārši rodās jauni neironu ceļi. Pateicoties skaņas stimulācijai, un mēs arī dzīvē redzam, kādu efektu tas atstāja, jo priekš mums ir uzvars, ir arī mazās uzvars. Jo, ja mums atnāk klients un saka, jā, tagad skolā viņš var iet tualetē un nožāvēt rokas, tad priekš mums tā ir ļoti liela uzvara. Tāds mums parasti mīļākais stāsts par mūsu vienu no brīnumbērniem, kā mēs viņus saucam, ir, ka tieši iepriekšējā projektā pirmajā nedēļā puisītis, kas runāja tikai ehālijās, tas ir, nu, es viņam saku, mani sauc Liena, viņš atbild, mani sauc Liena. Tad pēc tomatas sesijas viņš aizbrauca mājās un pateica teikumu, es biju brīnumājā un klausījos mūziku ar ausīm. Emocionāli tīri ir tā, ka mums ir daudz savējo. Mums ir daudz savējo un tiem bērniņiem pēc katras sesijas ir progresa novērtēšanas saruna. Kā tad tas bija pirms tiem 2 gadiem, kad mēs sākām? Bērniņš nepielaida nevienu tuvumā, un bija tikai skaņas, un nebija vārtiņa, un ausis sākumā pa gabalu turējām, lai bērniņš pierod. Jā. Tagad jā, ir jāliek ausis, ir jānāk, un mamma tā, un es spēlēšos, un pasaka, man vajag uz tualeti, un es gribu tagad plastelīnu. Nu, tik ārkārtīgi liela atšķirība, un tie ir tikai 2 gadi. Jā, un tad, ja mēs padomājam, cik ļoti izmainās tā dzīves kvalitāte, ne tikai pašam bērniņam, visai ģimenei, mamām, kas ikdienā ar viņiem dzīvo kopā, cik daudz vairāk lietu viņi var darīt kopā. Es pat nezinu, vai jūs nojaušat, cik ārkārtīgi svarīgi ir šie projekta konkursi. Jo mums nesen bija arī klientu aptauja, kur 87% klientu apgalvoja, ka viņi nevarētu atļauties šīs terapijas bez finansiāla atbalsta. Un ļoti daudziem klientiem šī ir vienīgā iespēja, kā viņi var palīdzēt saviem bērniem. Kā es parasti saku, ja man kāds pirms 5 gadiem teiktu, ka būs brīnumāja ar 20 speciālistiem un 8 metodēm un 120 klientiem nedēļā, tad es droši vien neticētu. Pamatā tie ir šie sociālie projekti, kas mums palīdz augt. Jo tā ir iespēja ieviest jaunas metodes,
jo katra jauna metode prasa aprīkojumu, apmācības, testēšanas laiku. Un pašai biedrībai un katram vienam speciālistam īstenībā tā ir nemitīga mācīšanās un nemitīga virzīšanās uz priekšu. Jo Brīnummājā mēs ļoti cenšamies ieviest to, ka katrs klients jūtas gaidīts un tieši tas emocionālais atbalsts un tā emocionālā klātesamība, kā mēs redzam, dažkārt ir vēl svarīgāk. Kā es parasti mēdzu saviem cilvēkiem teikt, tiklīdz kāds mūsu klients ir pārkāpis Brīnummājas slieksni, mēs kļūstam līdzdalīgi viņu dzīvē. Un tieši šī misijas apziņa, šī cilvēcīgā līdzās būšana ir tās, ar ko biedrība elpo un ar ko dzīvo.